Ir oktobra pirmā nedēļa, un Inita ir atnākusi uz konsultāciju pie diētas speciālistes Lailas Mejas. Daktere Laila Meja, medicīnas zinātņu doktore, veselības centra 4 dietoloģe, docentu RSU sporta un uztura katedrā. Iegūsi starptautisku izglītību EPSEN kursos Stambulā, Florencē, Gēteborgā un piedalījusies aptaukošanās izpētes kursos Kembridžā. Latvijas uzturzinātnes speciālistu biedrības biedre. Pacientiem piedāvā dietologu konsultācijas dažādu slimību gadījumā, kā arī vielmaiņas monitorēšanu. Daktere Meja ar Initu pirmajā tikšanās reizē pārunā svarīgākos jautājumus. Initas aptaukošanās galvenie cēloņi ir medicīniski. Viņai konstatēts policistisko olnīcu sindroms, kas saistīts ar hormonālām izmaiņām. Tās savukārt izmaina vielmaiņu. Kā mēs iepriekš norunājām, tagad iztaisīsim ķermeņa uzbūves mērījumus, izmērīsim, kāds ir muskuļu daudzums, kāds ir tauku procents un šķidrumu daudzums. Tas būs atskaits rādītājs, lai pēc tam novērot, vai svars krītas pareizi. Initai liekas vara problēmas ir vismaz 10 gadus. Pati periodiski šo gadu laikā mēģinājusi dažādas diētas, kurām nav bijis gandrīz nekāds efekts. Galvenais jau ir tomēr mainīt to savu ikdienu. Tas savs ikdienas paradums, kā pareizi gatavot. Gatavošana laikam tas ir galvenais. Pašlaik arī, protams, šis te tauku procents pārsniedz vēlamu, un mēs skatīsimies, kā tas mainīsies laika gaitā. Jā, šīs te attiecības. Lūk, un arī ir tendence uz šķidrumu aizturu organismā, kas var būt saistīta tiešām arī šīm te nelielām hormonālām noverzēm, kas jums ir. Galvenais ir iemācīties tās proporcijas, cik tev dienā kas ir jāpēd, lai būtu tie piena produkti, lai būtu tie graudaugu produkti, šķiedrvielas. Tas ir tomēr jāpiedomā.